Lai godinātu mākslinieku Valda Buša piemiņu, Viļakas novadā glezniecības plenērā piedalījās mākslinieki no dažādām pasaules valstīm. Tajā tapušos darbus tagad var aplūkot Viļakas kultūras un radošo industriju centrā. Ainavu māksliniekam Valdim Bušam, kurš vienmēr publiski uzsvēra savu piederību Latgalei, šogad būtu apritējuši 93 gadu. Vairāk stāsta Latgales kolēģi. Sapņi tik tiešām piepildās. Pirmā starptautiskā glezniecības plenēra izstādes Valdis Buša 2017. Atklāšanā uzsvēra Valda Buša dēls Ilmārs Bušs. Viņš ir gandarīts, ka beidzot izcilā ainavu meistara piemiņai veltīto darbu izstāde veidota tēva dzimtajā Viļakas pusē. Valdis Bušs radījis vairākus tūkstošus gleznu, lielāko daļu gan vēlākajā dzīves vietā Jūrmalā. Viņa sirdī Latgale vienmēr bijusi tuva un arī raksturā izcēlušās latgaliešu īpašības spītība, izturība un šerpums. Kā viņš pats teica, īstens katolis un arī īstens čangals. Viegli sadzīvot ar viņu nebija. Viņš ir viens no ražīgākajiem Latvijas ainavu meistariem, kurš ir strādājis līdz pat savu mūžu pēdējai dienai, radot nepārtraukt, un ir bijušas situācijas, kad viņš savus pavisam svaigos, vēl nenožūšos mākslas darbus nes uz jaunām izstādēm. Valdim Bušam veltītā izstāde tapusi sadarbībā ar Daugavpils Marka Rotko mākslas centru, kas glezniecības plenērā iesaistīja vienu latviešu mākslinieci un piecus ārzemju pārstāvjus no Itālijas, Ungārijas, Spānijas, Lietuvas un Slovākijas. Vienas dienas laikā mēs varējām redzēt ļoti daudzas laika apstākļus. Lietus, sauli, varavīksni. Protams, ainavas un atmosfēras nianses Baltijā ir mazliet savādākas. Mani kolēģi no Spānijas, no Itālijas, viņiem tas zaļums, tas, kas mums ir tik tāds īpašs un tik svaigs, ja viņi uzreiz to sāka leznot bezgalīgi. Bet man, es atkal ieraudzēju, ka ir tās ugunspuķis, rapši, tas ir tik koši, tik skaisti. Mākslinieki atzīst, ka ir svarīgi, lai māksla būtu pieejama ikvienam, ne tikai lielo pilsētu, bet arī reģionu iedzīvotājiem. Viļakas novadam kā dāvinājums pasniegta vienīgā Valda Buša glezna, kam autors pats devis nosaukumu Viļaka. Šī glezna Katoļu baznīcas diviem turņiem un Viļaku ir ļoti labi saklabājusies, tas 70. Gada sākums, un man prieks, ka šī glezna būs Viļakā. Radusies ideja, ka turmāk Viļakā varētu izveidot Valda Buša māju, kurā blakus ieskatam vēsturē būtu skatāmas arī mākslinieka gleznotās ainavas un citu starptautisko plenēru rezultāti. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.